Bibliotēkas mūsdienās vairs nav tikai iestādes, kur milzīgos plauktos tiek strukturēti un uzglabāti neskaitāmi grāmatu eksemplāri, kas tiek izsniegti lasītājiem. Attīstoties pieprasījumam, tehnoloģijām un dažādiem elektroniskajiem resursiem savu pakalpojumu un kompetenču klāstu paplašina arī bibliotēkas, kuras nu jau veic informatīvas, izglītojošas kultūras, kā arī citas funkcijas. Viens no piemēriem ir Latgales centrālā bibliotēka Daugavpilī. Mēs nu jau daudzus gadus darbojamies aktīvi kā mākslas izstāžu centrs savā ziņā, jā, jo katru mēnesi pie mums tiek mainītas izstāžu ekspozīcijas. Bibliotēkā regulāri tiek rīkotas literārās tikšanās ar dzejniekiem un rakstniekiem, kā arī dažādas izglītojošas aktivitātes. Vienas no tām ir datorkursi, kurus mēs piedāvājam mūsu lasītājiem senioriem, tātad tiem, kam skolā, tad, kad viņi mācījās, vēl nebija iespēja apgūt datorus un internetu izmantošanu un visus šos te mūsdienu dzīvē tik nepieciešamos prasmes un kompetences. Vairāk nekā 10 gadus pie mums darbojas ASV informācijas centrs, un ar to mēs esam īpaši, jo šāda centra Latvijā nemaz nav daudz, tie burtiski ir saskaitām uz vienas rokas pirkstiem. Un lūk, mūsu ASV informācijas centra koordinātore piedāvā gan angļu valodas kursus, kuros ir iespējams tātad apgūt angļu valodas pamatus tātad ar un bez priekšzināšanām. Un tāpat tās notiek arī angļu sarunvalodas klubiņā tikšanās. Ļoti lielu vietu mūsu pasākumu kalendārā aizņem literārie pasākumi. Un, protams, neiztrūkstoši ir arī ikdienas lietotāju apkāpošanas darbs, grāmatu izsniegšana, literatūras piemeklēšana, lasītāju konsultēšana, gan mācību literatūras izvēlē studentiem, vecāko klašu skolēniem. Latgales centrālās bibliotēkas krājumā ir aptuveni 111 tūkstoši grāmatu eksemplāru, kā arī bagātīgs periodisko izdevumu klāsts. Protams, mēs novērojam, ka ir gadus arī aug pieprasījums grāmatas vai arī citus izdevumus, kas ir bibliotekas krājumā, pasūtīt attālināti, lai tātad nodrošinātu lasītājiem iespēju arī lasīt izdevumus, kas nav viņu tuvākajā publiskajā bibliotekā. Mēs sniedzam arī starp bibliotekā abonamentu tātad pakalpojumus, un lasītājs, kurš vēlas lasīt kādu izdevumu, piemēram, no Latgales centrālās bibliotekas krājuma, ir iespējams tātad to saņemt kādā tuvākajā viņa bibliotekā. Latgales centrālā bibliotēka un tās filiāles piedāvā arī izglītojošas mācību stundas skolēnu grupām, kur ikvienam ir iespēja uzzināt vairāk par bibliotēkas krājumu, elektroniskajiem resursiem un darbu ar informāciju. Mēs arī vērojam šo te tendenci, ka lasītāji nāk ar diezgan sarežģītām un komplicētām uzziņām. Šīs te uzziņas parāda, teiksim, to sabiedrības interesi, aktuālo interesi, kas notiek politikā, kas notiek mums apkārtējā vidē, apkārtējā dzīvē. Ļoti, ļoti daudz pieprasījumu ikdienas un konsultācijas tiek sniegtas, piemēram, kā izveidot elektronisko pastu, kā darboties ar internetu veikaliem, kā ielogoties sociālajos tīklos, kā reģistrēties sociālajos tīklos. Jā, tātad šāda veida konsultāciju mēs neatsakām, mēs labprāt palīdzam. Mūsdienās darbs bibliotēkā vairs nav saistīts tikai ar grāmatu izsniegšanu un saņemšanu. Bibliotēkas darbinieku kompetenču loks paplašinās. Tomēr, ņemot vērā aizvadītajā gadā pieņemto personas datu aizsardzības regulu, dažos jautājumos bibliotekāriem nākas atteikt palīdzības sniegšanu saviem klientiem. Tieši jautājumos, kas saistīti ar internetbankas lietošanu vai elektronisko rēķinu apmaksu. Gunta Ločmele, Aleksandrs Hļestovs, Dotcom televīzija.